faktiski, pa ko smietos, tāpat kā centrālā vēlēšana komisija smējās saņemot šito te iesniegumu. Viņi teica, ka viņi uzeltrinājušies divas dienas par to. Tādas labas lietas dēļ ir rakstīts kaut kas neiespējams par ciematu, te jau laikam celšanu un tam līdzīgi. Nu, mēs jau pagājušreiz mazliet skatījām viņu visu cauri to iesniegumu. Un tai labu projektā ir ierakstīts tāds, ka neskatoties uz to četrām lietām, ko arī latviešu biedrība kopumā un biedrības sapulcēs un dokumentos mēs esam publicējuši kā vajadzīgas lietas, un lūku šīs bāzes faktiski tiek parazitizētas. Parazitizētas tā, ka iesniedz visabsurdākā veidā, prasot miljonus šīm varai, lai tas varētu notikt, tas, kas te tas absurds ir rakstīts. Un tāpēc ir tā, ka šo atrisinājumu piedāvājumu ir neadekvāti un pat absurds. Aicinām dikto ar līdzīgiem uzmetumiem atvērties rūcīgi darbādās sapulces. Tāds būtu tas lādums. Vai es esmu savu laiku un rīzi stērējis, bet drosti ekonomējis, ja kāds vēl grib par to izteikties, rūcīgi sapulces. No runas vīriem, un tad pieņemsim šo te lādu. Tas nevar būt kāds lēmums. Nevar būt, nu tad kāds? Jo uzmetumus, ierosinājumus iesniegt, tas nevar būt, tā kā saka, aizliegts. Tad jau mēs te esam totalitāri pārvēršamies. Cik es atcerās, tu pagājuši reiz biju, sapulcs tā nolēma, tas ir iefilmēts, paldies Dievam. Un tajā pagājušajā sapulcē mēs nolēmām, ka mēs rīkosimies pēc statutiem. Vispirms ir iesniegums, tad runas vīri delegāta sapulcē viņu apspriež, un nākošā sapulcē vēl turpina konsultācijas ar sapulcē. Pieņem atzinumus pēc statutiem un lēmumus. Man jāteic, šeit vēl jāpapildina, nebijas vienmēr precīzi nostādu domas. Tas ir ļoti patīkami, to jau zinu, 92.3. Tētajās atzinumos ir vēl divas drausmīgākas lietas, bet tās jāuzņem ar humoru. Sūta šīs filmētās sapulces visapkārt, varbūt nu tikai mums, varbūt arī kādiem citiem, un pusgadu pēc sapulces vēl mēģina apstrīdēt sapulces. Un tas ir drausmīgs statutu un biedrības kārtības pārkāpums. Neviens nekā. Nevar nevienā sanāksme, nevienā komisijā, nevienā runas vīras sapulce apstrīdāt biedrības pilnsapulces. Tas ir augstākais lēmējs. Jānāk ir uz pilnsapulces un tur viss jādara. Nevis pēc tam būs gadu kaut kur nomalēs vai kaut kur tikai vien tie galā. Tas ir viens. Otrs absurds, kas pagājušreiz izskanēja. Dikta teica, ka viņa ļoti labsirdīgi bijusi, tā kā tajā filmā, ka mazā zīva lielā zīva, lielā zīva mazā zīva neapēja. Un viņi man teica, cik viņi labsirdīgi, es pateicos un pēc, paspiedāmies otram roku. Bet es jau viņai paspiedu roku ne jau par statutu pārkāpšanu, bet par to, ka viņai milzīgi uzņēmi. Viņi man piedraudēja tā pagājušreiz. Labi, kad es tevi neizslēdzu, jo man bija 5 cilvēki, tev bija 4, nu cirmojuši princips, sadala cilvēkus par cirmojušam. Un tad viņas uzņēmību, lai izslēdu pēc statutiem. Nu, teiksim, konkrēti man nerunāsim par kādu citu, lai izslēdu no biedrības. Ditai bija kas vajadzīgs sarunas ar pilnsapulces. Ievēlā 36 runas vīrus pilnsapulces. Un viņa saka tā, ka nebija pareizs vēlēšanas sapulces. Pagājuši reizi mēs pieņēmām lēmumu ar jūsu piekrišanu varbūt. Jūs cieši tie komentāt, ja tas ir ļoti interesanti, bet atļāvam pabeigt un tagad nesarunāsimies. Man tas ir priekš pilns, tas ir priekš pilns. Es lūgtu, kungi, jūs arī, mums ir ļoti nopietna lieta, kas tiek filmāta. Tu ieradies mazliet vēlāk, es tev iedošu kaut ko labu palasīt labāk, bet tam mums jātaisa pārtraukums, mēs tiek un filmāt, ka tā nevar sapulc kavēt. Tos tu varēs mierīgi izdalīt, ka nefilmēs. Ja vismaz nesvarnājies ar cilvēku. Ja? Varbūt atgriežamies pie punkta? Atgriežamies pie tā punkta, bet atgriežamies caur tavu ierosinājumu. Un lūk jauc divas lietas. Martā bija jāpieņem lēmumus par dažu runas vīru ievēlēšanu. Bet šajā 18. novembrī bija pa visu runas vīru ievēlēšanu un delegātu.
Jo 18. martā mēs nezinājām, cik būs no iepriekšējā, bet cik no bija, tik bija, un tad ir vēl cik. Un tagad no apstrīd šo lēmumu, un tas ir kaut kas fantastisks. Tādā ziņa. Lūk, un šāds te viens notiek, un, diemžēl, kā jau pareizi šeit kolēģi ievēroja, šitā filmēšana tiek izmantota šantāžai, un tā kā tas cilvēks, kuram ir tas video un tā filma, vienmēr gribētu. Šeit tad atkārtoju vēl runas vīsta vienācis un pārējiem tā par zināšanu. Nākošreiz arī uzdrukāsim šo lēmumu. Tātad pēc visiem atzinumiem Latviešu biedrības runas delegāta sapulces lēmums būtu sekojuši. Tas ir patreizka lēmuma projekts, par to mums jāpastāv. Par Latviešu biedrības iespējām, Latviešu dzīves telpas atgūšanai, Latviskās dzīves ziņas atjaunošana Latvijā valsts pārbaudē, Latviešu iznīcināšanas apkarošanai. Tomēr uzmetumā rakstītais atrisinājums un tā piedāvājumi ir neadekvāti un pat absurdi. Aicinām dikt ar līdzīgiem uzmetumiem atturēties Runsvīra delegāta sapulces. Tāds vajadzētu būt tā projekta. Un tāpēc es lūdzu jūs debatēt par šo te lēmumu, ja kāds grib kaut ko teikt. Un pēc tam nobalsums. Lūdzu. Tieši tā kā valsts raksta, mēs nevaram paši savām rokām sev rezervātu taisīt, kā Indijā ņem uztaisīts. Ja? Un līdz ar to mums ir pieder visi šī Latvijas zeme, ar ko apzīmē mums arī jādzīvo. Bet mums ir problēma tāda, ka pēc gada viņi ir palaist zemi tirgot ar jāzemniekiem. Mums ir ļoti daudz reālas lietas, kas būtu jādara. Teiksim, iebildot pret šo, viņi gan ziņās teica, ka tur vairs neko nevar darīt. Pēc 20 ja? Dienām tas ir. Jā, te būtu varbūt kaut kas strauji jādara šajos jautājumos, tas būtu jāapsver. Bet, ja man iet runa par to piepto, tad es noteikti no, uzskatu, ka tas ir nē. Tu parādi dzīves ziņu speciālisti, ka tu to vērtē pagājušajā reizē, tur ir skaidrs un saprotams. O pārējie tikpat nereāli, un to jau var atzindīt. Pagājušajā reizē viņi teica, ja man būtu tie miljoni, no respektīvi viņi domāja tie miljārdi, kas Sorosam, tad viņi visu to darīja. Un tagad tie nav, tas prasīs no šīs valdības un no Soros un tā tālāk. Nu, totāli absurdi, divkārtēji absurdi. Bet šeit varbūt mēs varētu vēl pieņemt tādu piebildi, ka ja Dita vēlās to visu darīt, būtu ļoti priecīgi, ja viņi to darītu tajā organizācijā, kur jau viņi nodibināja pirms gada. Viņi vai raksta to un dara. Tas ir viņas darbība, teiksim, bet nu, tas nav savienojums. Un jaunas ideoloģijas nav savienojums ar Latviešu biedrības darbu, kas ir konservatīvi. Pat padomu laikā rakstīja, ka piesprieda izsūtījumu rakstīja, ka sastāvējusi konservatīva Rīgas Latviešu biedrība. Tur vēl viņš stingrāk, viņš vēl stingrāk nosauca. Lūk, tā konservatīvismu dēļ mūsu ideoloģija ir latviešu tautas dzīvošana, dzīvesziņa. Mūsu ideoloģija ir Latvijas valsts likums, kas ir rakstīts statutos, pamatlikums. Un šeit ir atbilde arī Irēnai uz to, kā jau tu zini, tas ir visur publicēts, un ir mājaslapa. Mēs esam uzrakstījuši aicinājumus, kur tu pati piedalījies šī varai, uzrakstījuši tātad tās tos pārkāpumus rakstiski, par ko bija iepriekš runāts, bet tikai 92. Gadā Kučinskas uzrakstīja palausniekā, bet ne tā kā pārkāpums, bet vispār par to, kas notiek Latvijā. Nu, un pēc tam mums arī no tās piedrības mēģināja, un tā. Un tā mūs jārāvāja.
tādā ziņā, līdz ko izbeidzas, nav priekš automātistu uzturēšanas, ne? Priekš apriņojums cilvēku uzturēšanas biedrība. Tādā ziņā. Tā kā varētu mēs vēl tajā vienā punktā tiešām, kad aicinām, tur, ko mēs aicinām līdzīgiem uzmetumiem atturēties runas vietu delegāts sapulces, bet līdzīga satura, nu viņš ir formulēts, ka uzmetums jāraksta. Uzmetums realizēts savā organizācijā. Uzmetums no domas ir izniegums jāraksta. O, ļoti labi, jā, jo viņa ir rakstījusi uzmetums. Kad uzmetums, viņi nav iespējams. Nu, tad mēs viņu uzlabosim tavu atļauju, jā. Jā, jo, ja mēs viņu tā liekam, uzmetums iesniegums. Drusiņu uzlabosim. Sakiet, Urda, tas pēdējais punkts par 2 stundu nedēļu valsts medijos. Nu, tas ir tikpat absurds kā vispārējais. Nē, nu, tu vienkārši diktatūri iedomājies, jā. Būs vienkārši jāraksta iesniegums tur. Diktatūri. Bet nevis tā nav biedrības, bet... Tas kā mēs to iesniegumu apskatīsim. Tai jums tas nav vajadzīgs, es saprotu, jā? No, es citādā veidā... Mēs vienīgais punkts, kur es atbalstu. Mēs citādā veidā... Bet es saprotu, ka tā ir... Vajadzīgs, tāpēc jau mēs liekam, ka šitās 4 lietas biedrība ar to nodarbojas, bet savādākā stratēģija. Klātasošie varbūt visi nezin, ka vienreiz jau tāda gara, viena dāma strādāja, es neatceros, viņa uzvārds tāpēc ar dāmu, viņa nebija mūsu biedrības vieta, strādāja 2 nedēļas, uzrakstīja saturīgu rakstu, Jotskinam tajā laikā iesniedz, nu, protams, absurdu un garā viskas, un tagad tā vietā, lai mēs strādātu valsts satversmi, ar tām lietām, ko mēs esam sākuši ar to stratēģiju biedru piepulcēšanu, mēs atkārtosim atkal to pašu pat atciņu, kas neizdevās kādai citai organizācijai un neizdodās nevienai organizācijai Latvijai. Un mēs tik riņķosim tā kā tāda vāvrīt par itteļu. Un tik rakstīsim, un tik rakstīsim, un tik prasīsim naudu, prasīsim ciemats, prasīsim visu, kas šeit ir. Nu, dziļi absurds lietas, bet neatrisināsim lietas fundamentāli. Latvijai lietas jāatrisina fundamentāli. Un te ir vēl šīs sakarībā, man vēl jāpiebilst sakojoši, viņš nav priekš lēmumu. Bet ir mazliet 2 tādas tendences, un te es lūkšu jūs uzklausīt ārpus tā lēmumu. Ir tas, ko runas vējas Edgars Damīcāk, un ir tas, ko Irēna saprausa. Abas lietas ir labas, bet ir tāds kolosāls secinājums, ka visaugstākā ideja neapšaubāmām tiesībām un taisnībām nav nozīmes, ja to neatbalsta fizisks spēks. Redz, tas ir galīgais atrisinājums kā biedrībai, tas ir jālīdzsvaro. Tātad visaugstākās atziņas, idejas, likums un vispārējais. Bet tas ir viss ļoti labi, bet ar to ir pamaz, ja mums rīcībā nav mobīlā spēka, kas ir kuru brīdi var aizstāvāt sākotā, ja kuru latviešu biedrības biedru, līdz mūsu idejas aizstāvēšanai. Tas nenozīmē, ka ieroči. Manas, cenšās labprāt saprast, tā bija arī tā ceinēns slavenā. Viņi tas kā valsts spēka, bruņotu cīņu. Nu, cilvēks galīgi nezina, bet ceinēns viņi labi. Viņi domā, ka mēs tā rakstam. Tātad spēka bija vajadzīga. Šī atziņa ir jāierakst mūsu tajā laika rakstā. Es viņu vēlreiz tik precīzi pateicu. Jo mēs varam nezin ko, tas atversmi jau ir zinām no 40 gadiem, ka viņi tiek plākāk. Viss tas ir zināms. Bet ja mūsu rīcībā nav tas spēks, ja mēs neesam mobilizējuši cilvēks latviešu biedrību, un šis ir viss augstākā mērā precīzi pateikts. Es vēlreiz nolasu, vairāk nevistu jūs uzmanīt. Es vairāk nolasu, lai nofilmēt, kā biedrība to redz. Viss augstākā ideja neapšaubāmām tiesībām un taisnībām, kur ir mūsu pusē, nav nozīmes, ja to neatbalsta fiziska vara. Un tā fiziskā vara ir cilvēku mobilizēšanās šajā biedrībā, un iespēja šos cilvēkus aizstāvāt, nevis ar lielgabaliem, bet visiem pārējiem. Jā, lūk, šīs 2 lietas, tas vēl jāierakstīšu. Un paldies, ka jūs abi esat par to diskutējuši, paldies gan Irēnai, gan Edgaram, un beidzot es atceratu šo te atziņu, kur ir skaidri un gaiši pateikts, kas ir jāpamēc. Lūdzājot, tev. Es jau arī es atkārtos vairākas reizes, ka kāds gudrs cilvēks nepateikšu, kas arī teicis, ka lielas lietas, var panākt tikai tad, ja to dara visi kopā.
Un visi kopā tas nozīmē, ka jābūt tiešām. Piekrīt. Vienam atbalstam. Kā es saprotu, Aivar, tu daudz kādīgām atbalstam. Ceturtajām punktu. Tas būs nākos. Jā, paldies. Nu, tad, ja klātasošiem vēl citi kādi vērtējumi nav, tad lūdzu balsosim par šo darbumu projektu. Nolasu viņu vēl. Varbūt drīkst uzdot jautājumu. Tu jau pagājuši mēs uzdev, bet nu, mēs esam tik solīti, ka var arī šoreiz. Lūdzu. Mums laiki. Un kā tad, ko tad mēs darām tagad, kad ir valdība stāv un jauns, jauna vara ir jāgaida? Mēs neko nedarām, ja? Mēs gatavojamies. Ko mēs darām? Mēs gaidām biedrus uzņemam. Es atbildēšu ļoti precīzi, pat cik ir tātad svarīgi atbildēt, jums jūs piecelties kā. Atkārtojam vēlreiz. Tā, ka tu lasi avīzes, viss to pateicis. Nevar tā darīt, ka brīžiem saku līdzi, brīžiem es. Es teicu, ka mēs universitāte ar visiem Latvijas juristiem norādījām internetā un foto. Kas jādara valstī, kas satversmi jāievēro pamatlikums. Tagad mēs esam izsūtījuši visiem, lai te publicēja savā mājaslapatu. Mēs esam sagatavojuši latviešiem visā pasaulē izsūti. Konkrēti par tām lietām precīzi norādīts, kuri panti pārkāpt, kas jādara. Lūk, tātad tai skaitā arī tai varai, visai tai varai, kas ir dažādās partijās un dažādās iestādēs. Tajā skaitā arī satversmes tiesai un visai par, tas viss ir aizsūtīts. Un to visu mēs esam runājuši dienā, bet nu atkārtošana ir zināšana mātes, kā pedagogs, kā mēs un mēs domāju pēdējoreiz šodien es to pasakāju. Priekš ierakst. Kur to var redzēt? Tikko stāstīju. Lentas mājaslapā, Latviešu biedrības mājaslapā, internetā var arī saņemt personīgi, ja tu ļoti vēlēs pie tā strādāt. Tas ir visur, tas ir izsūtīt cilvēki, bet tā kā pa informāciju lienu viņi pasakās. Vienīgā vieta mēdīs, kurš vispār publicē visu bez cenzūras, tas ir ir bloks, bet vairāk arī neviens. Tāpēc es vispār neceru no kādiem oficiāliem mēdījiem, kur mums varētu tos divas stundas kāds tur dot, jā? Nav jau pilnīgi cerīgi. Divas sekundes nedos. Dos. To jā? Nē. Es runāju pārēc. Tā, ka tu būsi pie vārds, labi? Lūdzu! Pašlaik 1 sekundi 10 lapas televīzijā. 1 sekundi 10 lapas. Edviņš Šņūra gribēja to savu filmu, to savu klipiņu parādīt. Kaut kādu nieku 1,5 minūtes. Maksā 1,000 lapas, apmēram 1,5 minūtes. Ja? 1 sekundi 10 lapas. Priekšvēlēšana laikā 30 lapas 1 sekunde. Būs gatavs sametamies un būs priekšfrakcija. Pilnvērts ir gribam. Protams, var notikties tā kā, ka DDD iedeva pagājušu gadu uz jauno gadu reklāmu, kā viņi jau bija teikumi formulējuši. Viņi aizsūtīja reklāmu Rīgas rādio, pirmajam, ka var pasūtīt avīzi DDD, kurā jūs varēsiet lasīt, ko darīt ar okupantiem un kolonizatoriem mums. Bez kādiem paskaidrojumiem, bez kādiem tur apvainojumiem, bez ko. Siksnis nobaidījās, tā komiteja nobaidījās. Nauda bija pat samaksāta par reklāmu. Tikai viņu dabūju, nu, es varētu parādīt krieviski, kā Lagzdiņš rādīja no Saimas nama, ko dabūju, ja? Nu, tagad es varu parādīt šitā. Viss aizgāju. Ar to beidzās viss oficiālās runāšanas, viss pieprasīšanas, viss... Paldies tev jau par vienāru, un taisi to nodarbojies elektronisko saziņu ļoti labi, bet tu pagājuši reiz nebija, un šitai ir ierakstīts, ja tu tur pavaidzīgi mazliet ieskatīties, te ir domāts tā, kad es dod pa velti 2 stundas un 2 un vēl viņi piemaksā, lai to visu sagatavot. Gaidi ar mašanu. Jā, nu tāpēc jau mēs tādu lēmumu taisam, ka tāds apsūs. Bet tikai no savas organizācijas. Jā. Es vienmēr to skatu dienu 2 stundas. Stundu rītā, stundu vakarā, kāpēc jau atviešu audzināšanai nekādu vajag taču, vai ne? Tātad... Vajadzētu, ne? Balsojam par lēmumu. Vēlreiz viņu nolasīja, kāds ir piemērs. Latviešu vienības rūtsvīra delegāts sapulcs lēmums. Par Latviešu vienības iespējām, Latviešu dzīves tautas atgūšanai, Latvijas dzīves atjaunošanai Latvijā un valsts pārvalde, Latviešu izmēcināšanas apturēšanai. Tomēr atrisinājumu piedāvājums
Ditai Rietumai ir neadekvāts, pat absurds. Un nesaskan, jā, būtu vēl tas ērāks iekšā, ko mēs šeit konstatējam, un nesaskan ar biedrības stratēģiju un taktiku. Biedrības stratēģija un taktika nesaskan. Aicinām Dita ar līdzīgiem uzmetumiem atturēties runas vīru delegātas sapulces. Bet līdz ar to aicinām uzmetumu un iesniegumu saturu publicēt un pieprasīt no savas organizācijas, kad vien tik to vēlēs, tikai neminot Rīgas Latviešu biedrības vārdu. Lūk tāds lēmums. Kas ir par šādu lēmumu? Balsojums. Paldies. Nu, pretījā jums ievaks. Jums ir jāpārvēl, jo tur bija teikt, tu pateici Rīgas Latviešu biedrības vārdu. Tas ir galvenais. Latviešu biedrības. Nu, tas jau tas pats ir. Tikai starpība tā, ka mums ir Rīgas Latviešu biedrības statuti, bet viņiem ir viltotas statuti. Vienbalstīgi, jā? Tas ir tas pats. Mēs tā nereikinām, tā kā daži te bija rēķinājuši Štein, lūguši, lai viņš uzraksta likumīgi, nelikumīgi pie patreizējās varas, kur nevaras atvers, kā ir rakstīts uzņēmumu reģistrā, kaut gan mēs paši vienojamies, ko mēs darīsim. Tikko bija vajadzīgs kādus ņemt ar cim cilvēkiem, tā uzreiz visas bija pagriezis otrādi. Tā jau teicājās, mēs pagājuši reiz ļoti cītīgi noklausījāmies, ko smalus, kas ir tika pausti. Vienreiz jau var noklausīties, bet otrreiz un trešo reiz mēs esam noklausījāmies. Gan jau būs arī rīt.